Zandaru. Pa ilgiem laikiem izbraucu uz atpūtu. Šāda tipa atpūtu. Interesanta vieta. Pagājušajā gadā biju ekskursijā. Tā varētu teikt. Iepatikās šī vieta. Es domāju, ka vajag atbraukt. Tur sirsniņa, pie kuras fotografējas cilvēki. Un man tā ainava tik ļoti iepatikās, kad es izlēmu šurp ir jāatbrauc jāpamakšķerē. Nu, ņemot vērā, kad tā nu sanāca iemaldīties šajā Latvijas pusē, tad nu izmanto izdevību un kolēģi man ir tur tajā krastā. Šī tāda saliņa. Šķiet, ir pasakainis skats. No turienes arī mēs metājām. Fantastika. Man pieiešu šim zemāk. Kādu nofilmēšu. Iesaku visiem maksimāli paceļot pa Latviju. Mums šī dievzemīte ir tik skaista. Grēks braukt kur citur pirms ir izbraukāt šis viss. Jā, nu, tāda ir tā nodarbe. Vēl kādu brītiņu, un tad jau būtībā mēs jau esam šeit visu dienu. Vakar bijām, mēģinājām, kā saka, savu veiksmi citā peļķē. Šodien šeit nu un tad jau uz mājām. Baterijas nedaudz uzlādētas. Emocionālās. Tad jau var turpināt ikdienu. Es domāju, katram cilvēkam ir kaut kas, ko darot. Būtībā ir iespēja atbrīvoties no negatīvās enerģijas uzkrātās un būt pozitīvas emocijas. Nav runa par lomu, kuru Viļakas ezera salas izmantošanas noteikumi. Nav runa par lomu noķerto kā par procesu. Un es jau esmu dinozauru šajā tēmā. Tādā ziņā, kad lai arī ir visādi jaunumi, visādas, kā saka, jaunas, interesantas lietas, bet es joprojām ķeru uz maizīti. Katrā ziņā
Galvenais ir būt saskaņā ar dabu. Lai visiem viss forši.